Latvijas Radio 5 jaunumi. Jauni skati. Jauni skati, jauni skati dzīvē Ilze. Jaunas balstas arī. Stāstīt vairāk. Labrīt, šobrīd atrodamies Latvijas Radio 5 studijā. Jā, nu, no šodienas viņi sola dinamisku skanējumu, atjaunotu saturu un arī, protams, jaunas personības. Viena personība, nu, tā kā, kur es gribēju uzrunāt šobrīd, ir paslēpusies zem galda, bet labrīt, Jānis Pētersons. Labrīt, jā, tā man sauc. Nu, Klau, tu esi mūziķis un mūziķiem tomēr vakar ir tāda tuvāka, bet tagad, ikdiena, agrie rīti, kā modināsi Latvijas Radio 5 klausītājus? Kāds gudrs cilvēks reiz teica to, ka pastāvēs, kas pārmainīsies, un manam sunim ļoti nepatīk tas, ka es spēju pamosties tikai pēc desmitiem. Tādēļ rakstura audzināšanas nolūkos Radio 5, rīti, citi rīti kopā ar mani, un šodien kopā ar mums studijā vispārēji arī. Yeah! Šis bija tavs pirmais rīts, nu kā ir nu tā pirmā pusstunda aizvadīta, pirmās emocijas kādas? Ceļi mīksti, ir jau pirmās kļūdas. Viss kārtībā. Bet no kļūdām mācās. Tālāk došos pie Toma Grēviņa, viņa pārziņā, nu tāda ievadīšana dienas gaitām. Nu, ko tad es ieplānojos no pulksteni desmitiem? Spēlēt mūziku galvenokārt. Jā. Kāda veida žanra mūzika būs dzirdama? Negluži pats pie instrumenta, bet Latvijas Radio 5.5LV joprojām turpina atskaņot vislabāko šī brīža mūziku visā pasaulē, vispopulārāko mūziku sajaucot kopā arī ar lietām, kuras jūs nesat dzirdējuši, un šī formula turpināsies. Rīta agrumas atvēlēts, tā teikt, vairāk šobrīd izskatās puišiem, bet savukārt dienas vidus un vakarpusē Latvijas Radio 5 būs meiteņu pārziņā. Un otra jaunā personība, kas būs dzirdama Latvijas Radio 5 ēterā, ir Anna Marta Daldere. Labrīt! Kā tad aizvadīsi savu tādu tā kā dienas vidu, varbūt jau vēlu pēcpusdienu? Es domāju, laiks rādīs, tā programma attīstīsies, būs rubrikas, būs sarunas, būs dziesmas, un tad jā, redzēs. Savukārt Linda Samsonovas pārziņā piektais ātrums. Nu, man jau uzreiz pirmais, kā nu, sievietei un varbūt ne tik tehniskai dāmai, piektais ātrums. Ko un par ko runāsi šī raidījuma laikā un savā ētera laikā? Es domāju, to mēs varam uztvert arī kā tādu piekto ātrumu, kas ir mums katram dienas plānā, un tad mēs varam ieslēgt to piekto un izbaudīt. Protams, kā jau man kolēģi arī iesendīšos spēlēt mūziku, bet mana mīļākā jaunā rubrika ir Ņigu ņagu novados. Tieši tāpēc mēs vairāk uznāsim arī par to, nevis kas notiek ārzemēs, bet kas notiek tepat Latvijā, jo es ticu, ka ir daudz kā jauna. Protams, lieliska mūzikas izvēle, kuras palīdzību, arī Latvijā zinām cilvēki būs iesaistīti, lai izveidotu īpašas playlists, tāpēc kopā klausīsimies, kas mums izdosies, un man šķiet, tas varētu būt burvīgs un tāds arī enerģisks dienas noslēgums, jo pēc darba taču dzīve turpinās, vai ne? Paldies par šī rīta sarunu, atgādināšu. Latvijas Radio 5 no šodienas sāka atjaunotu saturu, dinamisku skanējumu. Nu, būs ko dzirdēt, būs ko izzināt, uzzināt. Nu, jāklausās vien būs. Šlai izdodas. Būs labi, jaunās ētera personības, noteikti par to parūpēt. Jaunās un vecās, jā, tiešām vēlam kolēģiem veiksmīgu jaunā darbā.